Vairāk droši vien, ka nebija un nevar teikt par tādu lietu kā gatavi šādai akcijai kā izsūtījums. Izsūtīšanas akcija, jeb krasta banka, kā viņa sauca specoperācija Priboj, bija gatavota diezgan lielā slepenībā. Tā bija pilnīgā no centra, tas ir no Maskavas akceptēta akcija, kur gatavoja arī Maskavas atsūtīti cilvēki. Un, tie akcijas dalībnieki, kas piedalījās šeit uz vietas, ir Latvijas iekšlietu ministrijas darbinieki un tie komunistiskās partijas un komunistiskās darbinieki, kas bija norīkot šo akciju veikt šeit, uz vietas tika informēti pēdējā brīdī. Un cilvēkiem, kas bija iekļauti šajos sarakstos, kurus arī stādīja centrs Maskavā, ar ļoti nelielu iespēju, ka viņi tika piekoriģēti šeit uz vietas. Šie cilvēki bija nostādīti faktu priekšā tikai tad, kad viņi pie viņu durvīm klauvējās un lika savākties vai nu stundas vai nu mazākā laika sprīdī sakrāmēt savus mantas. Un tad viņiem paziņoja, ka viņi brauc, ka viņi tiek izsūtīti uz mūžu, uz padomju savienības tālajiem austrumiem, uz Tomskas un Amūras apgabaliem. Deportācija mērķis bija salauzt pretestību kolektivizācijā un arī iznīcināt mežabrāļus. Vai jūs tam ar šās dienas vēsturnieku acīm skatoties piekrītat? Jā, tā tas bija. Tas bija viens no bez šaubām šīs te, krasta bangas iemesliem un mērķiem. Jo pēc padomju savienības veiktās otrreizējās Latvijas un Lietuvas un Igaunijas teritorijas okupācijas un uzsāktās sovietizācijas procesas, tas nenoritēja varbūt tik sekmīgi, kā bija domāts. Un šīs deportācijas akcijas galvenais mērķis bija tieši veicināt vecās kārtības salaušanu un pilnībā iznīdēšanu, pārējot uz šo te padomizāciju. Kolhozos stājās kūtri, mežā notika joprojām mežabrāļu nacionālā partizāna kustība. Tas bija notikums, kas notika ne tikai Latvijā, bet arī Lietuvā un Igaunijā, bez šaubām, kas salaušo nacionālo pretestību bija viens no deportācijas uzdevumiem. Bet nu, galvenais ir tas, ka padarīt padomizācijas procesu neatgriezenisku. Padoties pēc tā laika cilvēku atmiņām, daudz bija pārliecināti, ka izsūtīs pilnīgi visus latviešu. Sakiet, kā šāda doma cilvēku apziņā pēckara paaudzes, kāda nospiedumi ir atstājusi? Padomju represija sākās jau tūlītās pēc sarkanās armijas ienākšanas, pēc tam, ka Latvijas teritorija otrreiz okupēja Padomju Savienību. Un būtībā nu, kaut kur jau negaidīja, kad atnāks gluži pakaļ tev, bet tas, kad kaut kas tāds notiksies, nu, cilvēku apziņā tomēr tas bija, ka varētu tas notikties. Un jā, patiešām, tad, kad notika šī te krasta banga, tas ir 25. marta akcija, kad 25. martā sākās šī te vismasveidīgākā izsūtīšana, kuras rezultātā izsūtīja vairāk nekā 42 000 cilvēku. Tad apziņā bija, ka varētu sakot arī kaut kas vēl tamlīdzīgs. Un tieši tāpēc var būt tās, ka tā nacionālā partizāna kustība tieši tajā mirklī viņa nevis samazinājās, bet kļuva plašāka, jo diezgan daudzi pēc 25. marta aizgāja mežos. Skaits ir tas, ka vēl daži gadi un nacionāla partizāna kustība gandrīz vai apstājās Latvijā, bet tomēr kaut kur cilvēki bija domājuši, jā, ka varbūt tās, ka šai grasta bangai sekos kaut kas nākošais un tāpēc aizgāja mežos, gāja prom no savām dzīves vietām, kaut kur varbūt tās mēģināja aizbraukt uz citu dzīves vietu un, teiksim, tepat Latvijā no laukiem daudz pārcēlās uz Rīgu vai otrādāk. Tā kā nu bija tāda doma sabiedrībā. Tuvojas 9. maijs, kā jūs vērtējat, vai vajadzētu šajā dienā aizliegt visus pasākumus? Un kā jūs vērtējat, jau izskanējušo sabiedrībā daudz atspriesto jautājumu par uzvaras pieminekļu demontāžu? Nu, it kā jau šobrīd tas jautājums par 9. maiju ir ļoti vienkāršs. Ņemot vērā visas notikumus Ukrainā, ir skaidrs, ka šobrīd kaut kādā veidā pieminēt 9. maiju tieši tā, ka tas notiek pie šīta pieminekļa Pārdaugavā vai citur kaut kur Latvijas pilsētās pie līdzīgām vietām šobrīd nav pieļaujams. Tie, kas ies nu, pēdiņās teikt, svinēt šo datumu pie šāda veida pieminekļiem, tie skaidri parāda savu attieksmi un pret Latvijas valsti, tas šī brīža izpratnē un arī savu lojalitāti Latvijai. Un par pieminekļa demontāžu, kā jūs vērtiet? Mans personīgais viedoklis ir, ka viņam tur nav vietas pieminekļiem. Bet, nu, protams, ir, droši vien ir kaut kā jākorelē arī tas starp valstu dažādas vienošanās, pat tā mēs nemāku
negribētu arī izteikties, tur ir droši vien, ka speciālistiem par to jārunā, bet mans personīgais kā pilsoņa, kā vēsturnieku viedoklis, ka šādam piemineklim tur nav vietas. Jūs pats savulaik darbojāties Latvijas-Krievijas vēsturnieku komisijā, Latvijas puse mēģināja aprēķināt arī Padomju Savienības radītos zaudējumus. Kā jums liekas, vai mēs jebkad varam cerēt un saņemt kompensāciju no Krievijas, un cik tālu ir vēsturnieku komisijas darbs? Par vēsturnieku komisiju tur var atbildēt divos vārdos, nekas nenotiek. Pēc 2014. Gada, pēc tam, kā Krievijas federācija pirmo reizi tātad iebruka Ukrainā, pēc Krīmas aneksijas tas darbs vienkārši beidzās, jo Latvijas puse uzskatīja par nepieņemamu sēdēt pie viena galda ar Krievijas kolēģiem un apspriesties tā, it kā nekas nebūtu noticis. Par kompensācijām, nu tā bija viena cita komisija, kas centās šos zaudējumus aprēķināt, tā viņi arī saucās zaudējumu aprēķināšanas komisiju. Praktiskais darbs tur ir noticis, jā, tie zaudējumi ir aptuveni sarēķināti, bet nu, tas ir varētu, manā prātā tas ir tāds akadēmisks pētījums drīzāk, bet nevar cerēt ne uz ko. Un visbeidzot notika un tiepat Ukrainā kaimiņos pierāda to, ka okupācija, diemžēl mūsdienās notiek joprojām, un arī piespiedu kārtā cilvēki tiek aizvest uz Krieviju. Vai var teikt, ka arī deportācijas turpinās? Jā, deportācijas turpinās. Mēs redzējām to, ka no okupētajiem teritorijiem cilvēki piespiedu kārtā tiek vest uz Krievijas iekšieni. Tā kā tās metodas jau paliek būtībā tādas pašas. Un agresors paliek tas pats un metodas viņi paliek.